Ejam uz nakts tirdziņu. Man jau vajag pateikt šitos te. Galā viens bija baigo mūziku uztaisījis, baigi labi. Atbrauc, vienkārši noliek mašīnu, bērnu pa pludmaliet. Visi priecājās, jaunieši. Nav nevienam agresija. Esam nakts tirgu ļoti civilizēts. Nakts tirgus šeit ir. Visu rēdienu dzīvo mūzika. 2 stāvos viss. Mašīna, kas brauc pa dienu. Lāpas iedegts, viss pa nopietnu te. Aizemiešu boks, reklāma un aicinājums iet uz sacensībām. Viņi veica rituālus, tālāk viņiem noņēma no virtenes. Jā, cilvēks iet un dod reklāmas, lai visi rītā ierastos uz galvenām cīņām. Vairāk tā kā reklāma. Izskatījās pēc reklāmas, lai cilvēki iet skatītos, kā tas notiks. Šodienas diena un mūsu kaujas zirgs. Informācija visiem, kas vēlas braukt ar motorolleru Taizemē. Pirms tam mums ir jānokārto starptautiskā autovadītāja apliecība. Mēs to izdarījām, bet atbraucot uz vietas, mēs konstatējam vienu mazu faktu. Braukt mēs nevaram, jo nav tieši motociklistu kategorija. Un neskatīties uz to, ka vietējie bērni uz skolu, dunskolas brauc pa 3 vai 4 uz vienu motorolleru, nekādas ķiveres neliekot, jums šī var izrādīties problēma. Lielāka problēma būs tad, ja jūs neuzliksiet ķiveri. Kur mēs ejam visu laiku kājām, protams, mēs tagad izbraudam, kā tas ir, kad brauc.
Stāv zīvoļi. Lai jums. Viņi tur ir daudz. Nu, mēs tā pabrauksim. Zīvons gāja pa ceļu. Esam kaut kādā ciematā. Вот там, я поняла, мы ехали там только с другой стороны, там, правильно? Кажется. Знак стоп. Я. Сюда. Ну, куда дальше? Давай так. Ой, izbraucam uz autobānu. Mēs kaut kur tikai braucam, nezinām paši. Mūsu šodienas transports un mūsu izklaide. Visu dienu braucam. Nu, brauksim vienkārši pa ielām. Mēs jau vienreiz pabraucām. Ziniet, tas ir tie, kas brauc ar riteni, saprot, ko nozīmē, ka pirmo dienu maija mēnesī jūs sākat braukt un tad jūs vienkārši nesēžat. Mēs atpūtāmies pāris stundiņas un turpinām mūsu vakar izklaidi. Lūk, kā vietējie ierodās. Un redziet, viņi visi sēž uz zemes. Šeit, kā notiek, tas ļoti jāuzmanās šajās vietās, tāpēc, ka var kurš iznāk uz sēž un sākās vakariņu laiks viņiem. Šeit visi vairāk ir vietējie. Pilns ar ģimenēm. Šie visi ir viņu džipi, viņi ar tiem džipiem atbrauc, visus grillus, visus izkrāmē un vakariņu ar ģimeni. Dzirdiet? Un šeit visur ir pilns ar cikādēm. Начинаем. Stunda, Да. braukt uz skūteri. Daru to otro reizi. Что было дальше? Нажимай там за зажигание. Это? Внизе там. Saprat, atceros. Jā. Да. Все. Viss. Отпускаешь тормоза. Tāda podziņa, kas ir automātiski, neautomātiski. Es pirmoreiz braucu un priekš gandrīz pacēlās gaisā. Ļoti lēni esot, ir jāatlaiž, jādod gāzi, tāpēc, ka šeit vēl ir smilts. Vai? Намывай. Ne? Давай. Bet kas tad tur bija ar tām ķiverēm? Ķiveres mums ir un mēs viņas liekam. Jo, ja turists taizemē neuzliek ķiveri, viņš garantē savu komunikāciju ar vietējiem policijas pārstāvjiem un šķiršanās no naudas summas soda apmērā. Protams, ka deportācija no taizemes uz jūsu rēķinu jums nedraud, kā ir pieņemts šajā valstī. Bet jāsaprot ir viena lieta, ka mūsu braukšanas stili kardināli atšķirās. Un ticiet man, vietējiem ir lielāka pieredze braukšanā ar motorolleriem. Tāpēc neskatieties uz vietējiem, bet domājiet par sevi. Un neaizmirstiet, ka jūs šī valstī esat tikai turists. Vienam ir braukt daudz vieglāk, un tagad ar Petru paprovēsim. Jo tad, kad otrs sēž aizmugurē, ir ļoti daudz grūtāk vadīt, tāpēc, kad jums sāk tā kā... ir pavisam savādāk. Un davai zaļie, taboj. Mamma mia! Готов? Jau grūtāk uzsākt braukt.
ko var izdarīt, kā ar pagrieztos. Nu, vaigo aploju, labs Dievs! Ļoti dīvaini, tāpēc kā aizmugurē, Jēzīt! Ļoti grūti braukt, kad otrs ir. Man ir grūtāk, man vienkāršāk, tāpēc kā aizmugurē cilvēks arī, nu, liecās it kā un ir grūtāk. Nu, nē, piedodiet. Nezai. Spasībā. Un tagad kā viens brauc. Vienkārši nospiediet gāzi un brauciet, jo aizmugurē neviens nesēž, nav liekais svars vieglā pusā. Un nav tas, ka jums viņš sāk vibrēt. Jūs vienkārši nospiediet, nu, jāpierodiet. Brauciet. Aizmugurē sēdošais. Vēl ir ļoti daudz brīvu vietu, bet augšā otrā pusē notiek koncerts. Un tā meitene, kur dejoja. Parasti te stāv rindā un gaida, kamēr atbrīvosies. Mēs atnācām ātrāk. Tātad lejā tur pasūta, bet šeit ir 1/4 daļa tikai. Aiz tā baltā tur ir vēl Indijas virtuvē, visi iespējamais, uz stūri saldumi un uz ielas vēl ir krēsli. Smūzī, visi iespējamais. Tā te pa vienu pusiet augšā, pa otru pusiet lejā. Gājām pa ielu un ieraudzījām šādu. Aiziesim paskatīties, kas šeit ir. Jūras aizsardzībai, tur var jūs uzzīmēt. Interesanti, kas šeit ir. Tas ir pārtaisītais papīrs, cik es saprotu. Cilvēki izveidojuši. Un te var paspēlēties, laikam, es sapratu. Ļoti interesanti no bambusa. Tas ir tā kā zivis vēl uztaisīts. Tā kā nēģi. Bet šeit es saprotu, ka papīrs tiek pārtaisīts. Tā kā otrreizējā pārstrāde. Tur katrs kaut ko var uzzīmēt. Varat nopirkt gleznas. Tur vesela aleja. Tāpēc iziesim cauri tikai centram. Šo ir ļoti labi. Šī ir ļoti labi. Man patīk. Wow. Kas te ir izveidots? Mēs bijām snorkelingā, un es zinu, kas tas ir. No keramikas vai no stikla. Un šis ar pērlītēm aktīnijas un koroļi. Ļoti interesants šeit. Tāds izpildījums. Gleznas var nopirkt. Ļoti interesanti šeit viss ir. Jā, tur visur ir gleznas. Meitenes apstājās kameras uzņemšu, neviens neiet vairs. Nekustās.
O, cik interesanti. Rekurērā kurpes. Interesanti tematika. Tas ir koks. No koka. Un tur ir tādas dekorācijas. Un galerija. O, labais. Tādas skats es šeit vēl neesmu piedzīvojis. Aizmirsu pateikt, ka es visu filmēju bez nekādiem filtriem, lai jūs saprotat, kādas ir reālās krāsas. Nevis uztaisīt tur super zilo vai zaļo ūdeni, kā ļoti daudz dara. Bet tomēr dzīvē visas krāsas ir daudz savādākas nekā telefonā. Stipri atšķirās viss. Šeit mēs rīt laikam braucam uz šo vietu. Man tāda aizdomā, kad es šo vietu jau kaut kur esmu redzējusi. Šī ir uztaisīta no papīra, cik es saprotu, bet tāds 3D variants, redzēt? Tā arī ļoti interesanti. Jā, tā ir no papīra, man liekas. Nu, negribās tur bāzt pirkstus un aiztikt, bet man liekas, ka tās ir no papīra. Šitā arī ļoti skaista. Un gaida svētkus. Visiem ir fotosesija. Visi gaida. Neviens nekur nesteidzās. Viņi gaidīs tā jauno gadu. Redzēs, kas būs. Mēs ļoti gaidām. Ļoti interesanti salīdzināt.